Aptaujājot iedzīvotājus Rīgas ielās, secināms, ka daļa savu izvēli vēlējās atklāt, daļa, protams, to vēlējās paturēt pie sevis, un izvēles ir ļoti dažādas, kā jau visa sabiedrība, kāds balso par kādu partiju, kāds par konkrētu kandidātu, kāds par ideju. Par Nacionālo apvienību. Es esmu Latvijas patriots. Vai kāds konkrēts kandidāts, ko atbalstījāt, vai vienkārši sarakstu? Jā, Kola kungs, Mūrnieces kundze un Zīles kungs, jā, atbalstīja. Balsojām pa Ija, balsojām pa Zīli, jā. Lai kopā ar viņiem veidotos valsts izaugs un būtu labāk dzīves apsākļi. Latvijā ir viss, priekš visiem. Par mazāko ļaunumu. Vienotība. Sandra Kalniete. Kādēļ? Kādēļ viņi varbūt jums vairāk simpatizē? Nezinu, man liekas, pamanāmāka darbošanās. Kas bija tas jums svarīgais, kad izšķīrāties? Par ko balsot? Laikam tā darbība līdzšinējā un līdzšinējā darbība un pieredze. Līdzšinējā pieredze Eiropas parlamentā? Jā, tiem kandidātiem. Par Pozņiku. Ar cerību, ka cilvēks, kuram ir mugurkauls. Ko vispār jūs sagaidāt, lai risina Eiropas parlaments nākamajā sasaukumā? Cilvēktiesības un tradīcijas arī. Mēs pa staķi. Kādēļ tieši pa viņu vai par pašu sarakstu, par idejām vai par viņš viņu. Vienkārši pateikt? Par viņu, jā, tāpēc, ka viņš ir tur, ko strādāja darbā būvniecības nekustamo īpašumu nozarē, viņš daudz izdarījis Rīgā. Un tāpēc, jā, tāpēc pa viņu. Par ko jūs balsojat? Oj, nē, nesaku. Kāds nosauc arī kandidātu, kas sarakstā nav atrodams? Viktors Valainis. Kādēļ? Ir savi iemesli. Vaicājot par to, ko iedzīvotājs sagaida no nākamajiem Latvijas pārstāvjiem Eiropas parlamentā izskanēja Latvijas intereses, to, lai domā par Latvijas sabiedrību un uzlabotos dzīves līmenis un, protams, arī drošība, ne tikai šeit, bet arī Eiropā un pasaulē. Protams, viennozīmīgi Ukrainai ir jāuzvēt, tur ir jāpalīdz, ar to ir jātiek galā. Eiropas drošība, droši vien, ka Eiropas kaut kādi bruņoties spēki kopēja, pārējo mums pašiem ir jādara. Lai palīdz cilvēkiem, domā par pensionāriem, par skolniekiem, par mazbērniem. Lai pacelt ekonomiku, tas ir svarīgākais šobrīd. Savādāk tā viss tādā dīkstāvē izstās. Lai nebūtu karš, būtu miers, nav svarīga tautība, bet tautu draudzība. Jāsaka, nav naids jākurinas starp cilvēkiem. Tik atšķirīgi un vienlaikus arī vairākos jautājumos līdzīgi viedokļi bija Rīgas ielās sastaptajiem vēlētājiem. Vita Anstrate, Olavs Peršivits, Latvijas televīzija.